Līdz ar nākamā mēneša sākumu pilnībā tiks atvērts dabasgāzes tirgus mājsaimniecībām, un publiskais tirgotājs, kas piedāvā pakalpojumu par regulētu cenu, vairs nepastāvēs. Šodien valdības sēdē plānots pieņemt noteikumus saistībā ar situāciju, kad mājsaimniecības nebūs izvēlējušās dabasgāzes piegādātāju. Esam sazvanījušies ar klimata un enerģētikas ministru Raimondu Čudaru. Labrīt! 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 Jā, sarunas sākumā salieciet tos būtiskākos uzsvarus, kā izvēlēties, kādēļ tiešām svarīgi izvēlēties mājsaimniecībām dabasgāzes piegādātājiem, kā to izdarīt? Vispirms mēs esam saskārušies ar ļoti būtiskiem izmaiņām dabasgāzes tirgū. Šī vai iepriekšējā sezona bijusi tiešām bezprecedenta cenu kāpums. Un tas nozīmē, ka no 1. Maija, ņemot vērā, ka šobrīd ir pilnībā atvērts gāzes tirgus, mājsaimniecībām jau šobrīd ir iespēja izvēlēties piegādātāju, ņemot vērā mājsaimniecību dabasgāzes lietošanas paradumus. Ir apmēram 380 tūkstoši mājsaimniecību valstī, kurām dabasgāze tiek piedāvāta. Liela daļa no tām tik tiešām dabasgāzi izmanto relatīvi mazos apjomos ēdienu gatavošanai. Savukārt daļa, un tā ir ļoti būtiska daļa, dabasgāzi izmanto apkurei, un tas, protams, atstāja būtisku finansiālo iespaidu uz katru mājsaimniecību. Šobrīd mēs esam periodā, kad dabasgāzes cenas krīt. Tās vēl nav sasniegušas pirms krīzes līmeni, tomēr mums ir pietiekama cerība, ka dabasgāzes tirgus būs dzīvs, un katra mājsaimniecība varēs izvēlēties no tiem piedāvājumiem, ko šobrīd trīs dabasgāzes tirgotāji piedāvā. Es aicinātu tomēr jebkuru, kurš saņem dabasgāzi, iedziļināties, izskatīt piedāvājumus, izmantot tos kalkulators, ko tirgotāji piedāvā, lai izvēlētos sev visatbilstošāko līgumu. Tam ir vēl laiks, bet to, manuprāt, ir visiem jādara. Es domāju, ka diezgan droši var minēt, ka cilvēki, kas izmanto dabasgāzi apkurei, nu, viņi pamatīgi rēķina, jo skaidrs, ka tur patēriņš liels. Pieļauju, ka diezgan daudzi, kuri tiešām gāzi izmanto tikai, lai gatavot ēst, nu, ko tu tur saspringi? Nu, visu laiku biju ar to vienu savu piegādātāju, nu, tad ar to arī palikšu, un kāpēc man vispār kaut kas būtu jādara un jāmaina? Jā, cilvēks neko nedara. Kāda ir tālākā situācija? Ja cilvēks neko nedara, mēs saskaramies ar līdzīgu situāciju, kā bija 2015. Gadā ar elektroenerģijas tirgus atvēršanu, kur tik tiešām vēl aizvien apmēram ceturtā daļa nav izvēlējusies piegādātāju. Mēs rēķinamies, ka tāda situācija būs arī pēc pilnībā dabasgāzes tirgus atvēršanas. Un šajā gadījumā attiecībā uz šādām mājsaimniecībām darbosies tā saucamais universālais pakalpojums. Proti šīm mājsaimniecībām cena tiks piegādāta gāze par cenu, kura tiks aprēķināta atbilstoši ministra kabineta noteiktajam un atbilstoši gāzes sadales tīkla turpmāk veiktajām aptaujām tirgū. Tas nozīmē, teoretiski var nenoslēgt līgumu, dabasgāze tāpat tiks piegādāta. Tomēr, ņemot vērā, ka ir dažādi dabasgāzes saņemšanas un patēriņa paradumi, tomēr būtu vēlams šo izvēli izdarīt un iedziļināties. Vai tas būs dārgāk? Sakiet. Šī cena ir noteikti aptuveni vidējā līmenī tirgu. Tā būs godīga cena. Piedāvājums ir šo cenu noteikti, ja mājsaimniecības nav izvēlējušās un ja sadales tīkla operators nav veicis šo aptauju, kas tam ir jāveic līdz šī gada beigām, un šī cena tiek noteikta uz 6 mēnešiem. Šobrīd mēs runājam par universālā pakalpojuma cenu, kas ir biržas cena, Nīderlandes biržas cena, plus 30 eiro par megavatstundu. Tā ir cena, kas atbilst pilnībā vidējai tirgus situācijai. Un par šo cenu tad gāze arī tiks piegādāt arī gadījumā, ja mājsaimniecība nebūs izvēlējusies līgumu. Bet vēlreiz atkārtoju, manuprāt, šis ir pareizais laiks un brīdis, lai šo izvēli izdarītu un tik tiešām iedziļinātos šajos piedāvājumos. Pavisam īsi un tīri praktiski. Cilvēkam kas jādara? Jāsazinās ar izvēlēto uzņēmumu, jāpiezvana, jāpasaka, ka es gribēšu būt jūsu klients arī turpmāk vai es gribēšu pāriet pie jums, piemēram? Šobrīd, manuprāt, visērtāk to ir izdarīt internetu mājas lapās, kur katrs no piegādātājiem arī piedāvā kalkulātoru, kur izmantojot var aprēķināt savu ikmēneša izlīdzināto maksājumu, kā arī iepazīties ar visiem tiem noteikumiem, ko dabasgāzes tirgotāji piedāvā.
ir, un dabasgāzes tirgotāji šobrīd šo reklāmu arī veic. Šī informācija ir pieejama arī sociālos tīklos. Tā ir šobrīd pilnībā pieejama, un es arī aicinu to izmantot. Jā, nu vēl par dabasgāzes runājot, Klimata un enerģētikas ministrijai tika dots mēnesis laikā, lai turpinātu darbu pie sašķidrinātās dabasgāzes termināļa izveides. Nu, mēnesis ir pagājis, kāda tālākā virzība ar šo projektu? Valdība izskatīs mūsu ziņojumu valdības sēdē attiecībā uz dabasgāzes drošības piegādes nodrošināšanu. Šobrīd tiek izskatīti vairāki varianti, kas arī tiks apspriesti valdībā. Jebkurā gadījumā mēs esam konstatējuši, ka infrastruktūra, kas saistīta ar dabasgāzes piegādēm visā kopējā Baltijas reģionā, tāpat ņemot vērā arī to, ka eksistē kopīgs gāzes tīkls, sākot no Somijas un beidzot ar Latviju kopumā. Šī mūsu infrastruktūra šobrīd ir pietiekama gāzes piegādes nodrošināšanai mājsaimniecībām un uzņēmumiem. Jautājums ir par situāciju, ja mēs saskaramies ar krīzi, tad dabasgāzes piegādes ir apgrūtinātas, faktiski ar ārkārtas situācijām, un mums ir virkne priekšlikumu, kā šos jautājumus risināt, ko arī valdībā mēs iesniegsim izskatīšanu. Kad šis? Jā, kad lūdzu, Čudara kungs? Jā, halo. Jautājums ir, kad valdība skatīs šo jautājumu? Valdība skatīs šo jautājumu, teiksim, tā tuvāko nedēļu laikā. Es jums nevaru precīzi pateikt šo dienu. Bet tas notiks šomēnes? Tas tuvākā gadījumā ir tuvākā laikā. Tad varētu būt aprīlī? Jā, noteikti. Skaidrs sakos, un līdz paldies šorīt par sarunu. Paldies jums liels. Klimata un enerģētikas ministrs Raimonds Čudars telefonu sarunā šorīt mums pievienojās.